Krievijas diplomāti lielā skaitā izraidīti no daudzām pasaules valstīm pēc tam, kad Krievija sāka pilna mēroga karu pret Ukrainu. Bet tas nenozīmē, ka beigusies arī spiegošana. Diplomāti aizbrauc, bet daļa darbinieku paliek un paliek arī iekārtas, caur kurām Krievijas slepenie dienesti iespējams joprojām var iegūt sev vērtīgu informāciju. Un par to vairāk Odita Krenberga. Ar izlūku informācijas iegūšanu nodarbojas daudzas valstis pasaulē, bet ņemot vērā Krievijas agresijas apmērus, īpašo ļaunprātību un nežēlību, visam, ko dara Krievija, tagad tiek pievērsts daudz vairāk uzmanības. Arī tad, ja kā pie mums šeit Rīgā vēstniecību vairs vada tikai pilnvarotais lietvedis, ārēji redzamā tehniskā aprīkojuma ziņā šī ēka gan neizceļas. Eiropas mēroga rekords ir fiksēts Moldovā. Tur uz viena paša vēstniecības jumta Kišiņevā Krievijai ir 28 antenas. To konstatējas Moldāvu medijas žurnāla. Salīdzinājumam Eiropas Savienības vēstnieks Moldovā uzkāp un nofotografējās uz savas vēstniecības jumta, kur redzami tikai kondicionieri un koka krusts, kas palicis kopš ēkas iesvētīšanas. Tas arī bija vienīgais pārsteigums, kas man uz tā jumta bija. Tas arī attaino realitāti, ka Moldovas attiecības ar Eiropas Savienību ir gana ciešas, lai arī ar mums, ar viņiem varētu būt gan atklātas dialogs un proti, kur mēs varam arī visas lietas vai nu paprasīt vai arī pateikt, nelietojot citas metodes. Iepriekš pavasarī ar plašu apkopojumu par iekārtām, kas atrodas uz Krievijas vēstniecību jumtiem, bija nācis klajā starptautisks pētniecisko žurnālistu tīkls, secinot, ka līdz šim lielākais tās augto spiegu antenu skaits bija 17, un tās Krievija bija izvietojusi virs savas vēstniecības Bēļģijā, Briselē. Tur atrodas NATO un Eiropas Savienības galvenās mītnes. Tiek uzskatīts, ka no Krievijas vēstniecībās uzstādītajām iekārtām var pārtvert gan aktivitātes radio viļņu, gan datus no mobiliem telefoniem un noklausīties telefonu sarunas. Polijas galvaspilsētā uz Krievijas diplomātu kvartālu namiem ir ļoti daudz aprīkojumu. Tā ir kā Krievijas izveidota līgzda signālu izlūkošanai. Eksperti pieļauj, ka ar šo sakarus iespējams var noklausīties pat visā pilsētā. Līdzīgu aprīkojumu plaši izmanto Krievi visā pasaulē, vietās, kur notiek spēcīgas izlūkošanas darbības, un galvenokārt to izmanto, lai nodrošinātu savas izlūkošanas operācijas. Ungārijas galvaspilsētā Budapeštā jau pirms vairākiem gadiem kāds nacionālās drošības eksperts brīdināja, ka šis jumts izskatās pēc Baikonūras kosmodroma un ka ejot protestēt pie vēstniecības, labāk tālruni izslēgt vai vispār atstāt mājās. Eksperti vērtē, ka tas, kas tiek slēpts gan zem jumta slīpumiem, gan zem tādām kā dārza nojumēm, kā šīs uz vēstniecības jumta Stokholmā, iespējams ir mobilo telefonu signālu novērošanas un radioviļņu darbības izlūkošanas ierīce. Pārsegs visticamāk paredzēts aizsegam no rietumu izlūkdienestu sūtītu lidaparātu acīm. Konteinerus var izmantot, lai nodrošinātu tehnisko atbalstu izlūkošanas operācijām, piemēram, sanāksmēm ar agentiem un iespējams arī saziņai. Bet kā tad īsti izskatās pie mums uz Krievijas vēstniecības jumta Rīgā? Drona lidojumā iegūtos kadrus mēs aicinājām novērtēt kādam radiosakaru zinātājam. Interesanti, ka arī te var ieraudzīt konteineru veidīgu struktūru. Un tad mums ir tāds ļoti interesants veidojums, kas izskatās pēc mazas tādas pamestas siltumnīciņas uz jumta, kur var redzēt, kad spīd kaut kas viņai cauri. Kas drusciņi liek domāt, ka varbūt zem viņas ir arī vēl dažas antēnas, kuras ir noslēptas no acīm, jo šādas konstrukcijas parasti viņas veido kā radio caurlaidīgas konstrukcijas, tātad zem viņas var būt arī vēl dažas antēnas, kas varbūt jau tiek izmantotas jau kaut kādiem jau slēptākiem mērķiem. Vēl ir satelītšķīvis, ar kuru var gan uztvert, gan arī pārraidīt datus. Tas, kas atgādina baltu sēnīti, varētu būt globālās navigācijas sistēmas antena. Vēl ir bezvadu datortīkla jeb Wi-Fi antena, arī TV šķīvis, kas ļauj uztvert Kremļa telekanālus un antena virszemes televīzijai. Bet salīdzinoši Latvijā šīs Krievijas vēstniecības jumts nav noslogots ar lielu aparatūras daudzumu. Speciālisti vērtē, ka Baltijā Krievija novērošanu veic no izlūk lidmašīnām un kuģiem. Baltijas valstīs jumtus varbūt izmanto mazāk arī tādēļ, ka tuvu ir Krievijas un Baltkrievijas teritorijas, no kurām var spiegot.
Zināms, ka NATO valstu izlūkdienesti seko izmaiņām uz Krievijas vēstniecību jumtiem, fiksē to, kas jauns tur parādās un apmainās ar informāciju. Likt Krievijai aizvākt ne tikai diplomātus, bet arī iekārtas būtu Vīnas konvencijas pārkāpums, un to darīt nav pieņemts, pamatojoties uz principu, ka ārvalstu pārstāvniecības ir neaizskarams, atzīst ārlietu jomas pārzinātāji. Tās ir lietas, kas, nu, kas nāk līdzi arī diplomātiskām attiecībām un izlūkdienestu interesē dažu valstu, jo īpaši interesi diplomātiskā aizsargā veikt izlūkdarbību, un tā ir zināma. Un tas savukārt uzliek pienākumu uzņemošajai valstī tās attiecīgām drošības struktūrām darboties, skatīties, kādi riski. Ārvalstu izlūkdienestu darbības Latvijā kontrolē Satversmes aizsardzības birojs. Uz Latvijas televīzijas jautājumu par bīstamību, ko rada šeit esošais Krievijas aprīkojums, komentārs ir īss. Iegūto pretizlūkošanas informāciju par šādu veidu apdraudējumiem SAB regulāri sniedz Latvijas augstākajām amatpersonām. Šobrīd SAB nav konstatējis drošības apdraudējumus plašākai sabiedrībai, ko var atradīt speciālās tehniskās iekārtas kādas valsts vēstniecībā Rīgā. SAB zviedru kolēģi no SAPO laikrakstam Expressen atklāti atzinuši, ka negrib savu darbu padarīt grūtāku, publiski sīkāk iztirzājot, piemēram, to, ko Stokholmā Krievija ar savas vēstniecības aprīkojumu var izdarīt. Olita Krenbēga, Māris Jurgensons, Kārlis Miksons, Latvijas televīzija.